Līvānu novada pašvaldības un uzņēmēja konsultatīvā padoma izveidota pirms 3 gadiem ar mērķi sekmēt uzņēmēja darbības attīstību. Šī gada pirmā sanāksme notika uzņēmuma Līvānu mājas un logi telpās, kur sprieda par vietējo ražojumu tirdzniecības veicināšanas iespējām un citām aktualitātēm. Tā doma ir atjaunot pašvaldību pārziņā, kas padomu gados bija tā vietējie tirgi. Vietējie pašvaldības tirgi, kuros arī jaunu ideju autori varētu, jaunu uzņēmē varētu savu produkciju, nu, vismaz pamēģināt dabūt pirmo atsauksmi par to, vai tas produkts ir labs vai nē. Ja iedzivina jūsu ideju, ka pašvaldība organizēja vēl vienu tirgu, es domāju, vairāk vai mazāk lielākās pašvaldībās visur eksistējošie privātie tirdziņi arī šodien ir. Tas nozīmē izveidot vēl vienu konkurentu. Viena puse varbūt aplaudēs, otra droši vien būs dikti sašaudē. Padomes sēdes notiek reizi 3 mēnešos, katra tikšanās norit cita uzņēmuma telpās. Tādējādi uzņēmēji un pašvaldības darbinieki var tuvāk iepazīt tā specifiku. Šoreiz sanāksmes dalībnieki nevien uzzināja Līvānu noda budžeta prioritātes, bet arī uzklausīja uzņēmēju idejas par velobraucēju un slēpošanas trases izveidi, kā arī jaunu vides objektu izveidi pilsētā – izlīkšanas soliņu. Kaltais metāla soliņš, bet konstrukcija tāda būs domāta, ka tā pati sēdvieta paredzēta 2 cilvēkiem, ne jau 3, 4, bet 2 cilvēkiem, un viņa tā uz pa vidu uz leju tā nedaudz kaut kā izliekta, lai ar savu svaru, ka cilvēki seš, lai viņi tuvāk tā, teiksim, nu, kā sastumies vai kā man. Ar to domu, ka tomēr cilvēkiem jāturās kaut kā viens pie otra tuvāk, nevis kaut kā no attāluma jārisina savus jautājumus. Šīs izteiktās idejas guva atsaucību un iespējams tuvākajā nākotnē tiks īstenotas, jo padomes dalībnieki izteica dažādus priekšlikumus un uzlabojumus. Tas ir viens no iemesliem, kāpēc daudz uzņēmēji iesaistījušies šajā padomē, jo tā ir iespēja uzzināt jaunāko un gūt vērtīgus padomus. Es neesmu uzņēmēja padomes oficiāls biedrs, bet es mēģinu iespēju robežās apmeklēt visas uzņēmēja padomes sanāksmes. Un, nu, galvenais ieguvums ir tas, ka es esmu lietas kursā par to, kas notiek vispār, par to, kas ir jauns pašvaldībā, kas ir jauns uzņēmumos. Un tas, kas ir iesākts pagājušajā gadā, ļoti vērtīgi, manuprāt, ka katra uzņēmēja padome notiek citā vietā. Un tiek apbraukāti, kopīgi apbraukāti Līvānu novada uzņēmumi. Mēs iepazīstamies, kā katrs uzņēmums strādā, mācamies viens no otra, pārunājam jautājumus dažādus. Viens no aktuālākajiem sanāksmes jautājumiem bija Līvānu uzņēmēja atbalsta biedrības veidošana, jo padomē nav juridiska statusa un iespējas piesaistīt Eiropas Savienības finansējumu, ar kuru atbalstu būtu iespējams organizēt dažādus seminārus un pieredzes apmaiņas braucienus.